Paldies, paldies. Un vispār, acīm redzot, šī konference ir panākums. Paldies visiem, kas to ir organizējuši un piedalās, jo jau uz pēdējo sesiju paliek vismaz divas trešdaļas no tiem, kas bija sākumā. Tas ir brīnišķīgs jau sasniegums. Un jā, te iepriekšējā sesijā beigās izskanēja tāds bažs, ka Latvijas universitāte nav klāt. Nu, kur ta viņa nebūs klāt? Viņa jau visur ir. Par to jau ir Latvijas universitāte visur kur. Bet it īpaši pēdējā laikā, arī Pārdaugavā, arī Torņkalnā. Un jā, es saprotu, ka ir interesanti attīstīt, atjaunot kaut ko tādu, kas jau ir bijis un uzlabot, renovēt, bet īstenībā daudz interesantāks ir process, ka tais viss no jauna. Un šajā ziņā tā ir universitātes, zināmā mērā, arī priekšrocība, bet arī izaicinājums, jo Torņkalna bijušajā mazdārziņa teritorijā, kas ir zaļā degradētā teritorija, faktiski Rīgas centrs, faktiski te patais stūra šīs mūsu nacionālās bibliotēkas, Tas ir izaicinājums attīstīt un izveidot šeit jaunu akadēmisko centru un izveidot to, arī lietojot interesants risinājumus gan būvinženieru izpratnē, gan arī arhitektūras izpratnē, gan, protams, arī finansēšanas piesaistījuma izpratnē. Un tas, ko te kolēģi minēja, jā, te ir, protams, jāmeklē visas iespējas gan savu budžetu, gan valsts budžetu, gan Eiropas struktūra fondus, gan privātu publisko partnerību izmantot, bet šis būs pirmais gadījums, kur mēs esam nokļuvuši tajā saucamajā Junkera plāna ietvarā, arī piesaistot Eiropas strateģisko investīciju fondu kā vienu no tādiem lieliem šīs attīstības atbalstītājiem. Un tas arī ir jauks moments, ka pirms tādu fondu izdodas piesaistīt, jāaiziet diezgan lielam un grūtam procesam cauri, kas gan pašiem, gan viņiem, gan tādu pārliecību, jā, mēs to varam, mums ir labs plāns, mums ir laba stratēģija, mums ir laba komanda, un jā, ar to komandu, un tālāk, kā tas viss ierakstā šajā pilsētā, lūk, tas ir jautājums, par ko, protams, te vēl runāt, un tāpēc šī konference, un tieši Šmēlingam veltīta konference, galvā Šmēlinga mēs ļoti daudz atceramies tieši pateicoties tām izglītības celtnēm, ko viņš ir Rīgā ielicis un izveidojis tās skolas. Un šeit mēs veidojam mūsu nākamo gadsimtu skolu, kurā veidosies tas, kas mūsu valsti vai nu cels vai kremdēs, es ceru tomēr cels. Un šajā brīdī ir jāizšķiras ne tikai par konkrētu ēku risinājumiem un par to, ko mēs varam šeit izdarīt no universitātes pamatfunkcijām, tas ir no studijām, no zinātnes, no arī kaut kāda jauna tehnoloģija izstrādes, bet kā mēs to ierakstam tajā pilsētas kontekstā, un es ļoti ceru, ka tas mums izdosies kā atklāts gan pilsētai, gan studentiem, gan visiem tur esošiem iedzīvotājiem. Draudzīgs koncepts, galā tie būs aptuveni 12, varbūt pat 15 tūkstoši cilvēku ļoti nelielā koncentrētā vietā, kura šobrīd nav tā kā Ķīpsalā pussala, bet kura ir nebūt ne viegli ieguldīta šī brīža pilsētas infrastruktūrā. Tad, kad es nācu šurp no dabas mājas, jau tur man jau pagūva apliet pāris reizes tur, ar to pašu šauro caurbraukt, to caurējot. Tā kā attīstīsies šeit gājēju, velosipēdistu, transporta, dzelzceļa, Rail Baltica infrastruktūra, kā mēs sadarbosimies ar Rīgas domi, sporta un medicīnas infrastruktūras izveidē, kā mēs varbūt vēl kādas brīnums iztaisīsim. Kā mēs varbūt ar kultūras ministri atradīsim vietu tur kādiem jauniem un piesaistošiem infrastruktūras objektiem, un kā mēs galā draudzēsimies ar šo te Nacionālo biblioteku, kas tādā izpratnē kļūst par universitātes zināmu
ļoti būtisku infrastruktūras daļu jau. Gal galā, kas tad universitātē ir svarīgāks par bibliotēku. Tā kā mēs bijām ļoti priecīgi piedalīties šajā projektā. Mēs esam ļoti ieinteresēti turpināt sadarbību ar tiem partneriem, kurus mēs esam projektā atraduši. Un mēs nekad nepiekritīsim idejai, ka augstskola un zinātnes infrastruktūras attīstība ir ieguldīšana betonā, mums vajag maksāt algas, mums vajag projekts. Protams, vajag. Infrastruktūra pati par sevi nav panacēja. Bet mēs saprotam, ka jābūvē ceļi, lai cilvēki neaizbraukt no Kombuļa pagasta, bet šis infrastruktūras ieguldījums, šis ir ceļš daudz lielākā izpratnē, šis ir ceļš uz templi, uz zināšanu un attīstības templi, kas veidos mūsu gan universitātes, gan Rīgas, gan arī valsts nākotnē. Tā kā paldies par konferenci un lai arī šī pēdējā sesija labi izdotās. Paldies!